Labdien! Mēs esam Daugavpilī. Mums Antis šoreiz atved uz savām traknējām vietām. Te viņi ir rāvuši ārā. Tas kaut kas interesants bijis. Un musarkām tur ķipa arī jābūt. Un tā jau līdz pirmajam signālam. Pagaidām bez Huntera. Vajag iztaustīt vietu. Kaut kāda maza musarka jau te ir. Bet vai tur būs produktīvi, nevar garantēt. Iznāca tāds folijas. Izlēmu iztaisnot zem kameras. Ja kaut kas virsū ir, tad laikam es viņu neiztaisnošu. Tas kaut kāds vīna ir kakliņš laikam bijis. Kaut kādi uzrakstiņi rekur. Nu labi. Un tur vēl kaut kas pīkst, bet vai tas ir musarka vai vienkārši piemētāts, nezinu. Nē, tas nav vīnkortis. Es atradu otru daļu. Tā viņa ir zobu pasta bijusi. Tad bišķiņu uzrakstīja. Kaut kāda musarka tā ir bijusi. Tas stikli, konzervi. Bet nav tas īstais slānis, kur iecer slāpstu nevar un ir pilns ar habaru. Alis atrada lādiņu daļu ar josliņu. Parasti tā nesanāk. Normāli čagi. Tā ir čagi, es jau nosipēju. Nezinu, laikam jau jāpaņem. O, čāga ir mana. Mazās arī jāpaņem. Nebūs nevienam te tāda haļava kā man. Kaut kāds baigais signāls pretī bunkuram. Kaut kāds dzelzis lielais. Es jau te nekad musarkas. Kaut kāds, tur nav kaut kāda pečkas virsme. Nu jā, klasiskais. Nu labi, meklējam tālāk. O, Ainārs. Beidzot tukšā mājās nebrauks. Vēl bija pļāga. Bet ņem ārā nolūst. Nu jā, šitās esmu laiks tikai dēpelies atradis tās mazās. O, svečturis bijis. Normalļoks. Normāli dzīvojuši. Tur jau uz dziļumu iet, vai ne? Brakmens tāds. Nu, man bija slikts signāls šim bedrītē, tā padziļ varbūt vai kas. Nezināju, kas izlec. Beigās paskatieties, kas iznāca ārā man. Tomēr beidzot es arī tik pie šitā. Stāvoklis nu tāds. Bet nu, neteikšu baigi slikti. Esmu priecīgs. Tā nu, kas tas ir? Nē, tas nav žetons. Diemžēl. Tā, ot Emils beidzot parādīs sprādzi. Viņš atradis ar sprādzi. Viņš gan jau piefilmēs, vai ne, Emil? Jā, piefilmēs. Labi, tad jau jūs redzējāt. Vismaz ar visu uzliku. Jā, nu. Es domāju čaula, bet... Kad sūds? Da nav tā čaula. Bet cinka, jā. Mums nav dāzmas, nekāpēc. Vai kā toreiz izrakām ar tiem iekšā, kur bija tie... Atceries, tur žirs iekšā. Maisiņi. Žetons tā kā liels. Liels žetons lielam cilvēku. Jā, nu moška jātās zem lādiņa. Bet tur, kur mēs runājām par to dzelzceļu, tur to stāciju. Kamēr citi rok sprādzes un musarkas, man ir kroņpoga. Šodien kaut kā neķerās īsti. Tad, kad nerok, pat ķerās labāk.
Bet nu šeit vēl, es domāju, kaut ko mēs dabūsim. Te vēl ar dziļumnieku varēs atnākt. Papīkstināt. Ja mēs tur rokās. Kas grāmatiņa? Nē, šitā Nē, tā ir etvija. Tā ir etvija, bet rekur grāmatiņa. Tas ir. Jā, kaut kāds papīrs bijis. Tas kaut kāds vāks ir. Ogles ar te ir viss. Nopietnāk taču. Nē, es nekāds restaurators. Nē, Es tāds dazīt ar klāps. jā, bet paskaties, kas tur ir apakšā. Jā, tur tāds tā kā raksts ir. Kaut Bet, kāds rakstīns. Izstāst, ka viņai ir viss. Bet nekā iekšā nav. Jā, reka. Gumija, raksts cīgām. Jā? Diemžēl šajā zemē alumīnijas nebūs labs. Te būs misiņš labs, bet tas arī viss. Vēl no artilēristu tēmas. Tāds korķis ar visu drošinātāju. Tas normāls signāls. 9,7. Kaut kāds krupņiks. Mošķaula. Fļaga. Fļaga. Nedaudz cietas. Interesanti. Emils te ir atradis musarku, kurus maz cilvēki ir mīlējuši iedzert. Bet nu labi, nekas jau prātīgs vēl nav. Bet nu ir cerības. Pūdeles jau tādas nav galīgi parasās. Nu, protams, kuram gan nemīlam. Vēl viens prāds musarkā. Jā, nākamā Emila ir manējā. Par vešanu. Tā bomža atko. Kaut kas gaudā. Vo, beidzot arī atradu. Blindāžas ieja un ancis. Un tā ir pudele. Un tur vēl signāli ir. Konzors pirms tam bija. Un cerams, ka nav piemētāts. Mums kaut kas vēl ir labs. Izjukusi etvija. Nu, te jau viņa. Viņai viss. Un bišķi vēl rap kaut ko. Stop cīko. Bišķi vēl ir. Bet nu neņemsim viņu. Jā, nu vēl viena. Bet nu liels cerības es nevēroju. Nu jā. Bez uzrakstiem neskatās. Bet, nu cerīgi varbūt kaut kur te no tā blindāža ir mests lejā kaut kas. Kaut kas varbūt ēst, jo gaudo tur vēl diezgan normāli. Kas jau var redzēt, cik akurāti racēji bijuši. Atstājuši izmetuši tādu ārā. Nu labi, viņš nolausts. Varbūt piedodams ir. Un tas ir no vairoga kājiņa. Tā friči. Kāds vīzrats atstājis. Tas ir peļu ķeramais. Laikam kāda pelīte bija stančajās. Aināram bija cerība. Gandrīz ir. Bet tā ir vīla. Nu var uztaisīt ručku ielikt un izsolē. No šitās puses. Pasaka, VV1 rare bajonet ielikt. To nu vēl viens labs signāls. Tāds vēl padzīšu. Kā varētu būt melnais, bet tāds baigi skanīgs. Kas liels. Nu, kreč, izrakos. Un tur ir stīpa. Tā, nu beidzot, nu ir kaut kas. Ir žetončiks. Agrīnais. JR, tas nav nevis jefreiters, bet vai ir tas ir. Kaut kas tas ir, jā. Tieši pie akmens bija. Laikam sēdējis izkrits ārā. No krāsniņas vāks bija, nu, augši. Kaut kur uzrakstiem arī jābūt. Bet, nu, diemžēl sačakarēts ir. Jā. Tā varētu paņemt. Bet nu nāksies atstāt. Tas baigais pribombas. Kas tas ir? Vesels kaut kas. Būs jāņem, diemžēl. Vēl viens tāds. Kas tas ir bijis? Ja tu sazini. Gan jau kaut kas muši no lielgabaliem. No artilērijas.
Un tur laikam vēl viens ir apakšā. Jā. Trešās. Beidzot ir kaut kas. Ir ķešā kaut kas. Zem akmens bija? Viņš joprojām zem akmens. Rekur šitās, redzi? Jā, risam. Varbūt tur vēl, bet raka. Nu jā, otra daļiņa. Jā. Viss, beidzot. Skrūvīt vien jāatrod. Kas te ir? Emīls jau tā kā vārdās. Pika tā ir, ja? Tad varbūt viss ķiveri ir, ne? Var gadīties. Nu, roc tālāk. Es paturēšu. Bet tu nolauzi, ja? Es nezinu. Mošu. Es tās ar ķiveri varbūt. Mošu vistiņa. Jācer. Nu labi, ka vismaz slikta augsne. Man bija labāk. Nē, ja vistiņa būs, tad man būs labāk. Motor, kad tas ir. Tie ir divas skrūvas, bet tas pabirs. Tie jābūt ar misiņām naglām. Stikls. Jā, stikls. Udelīs kampēņa. Kaut kāda, jā, interesanti, jā. Aha. Nebūs tiešām. Nē, tikai papīrs. Jā. Kur tā pika ir? Nu, te, ka detaļas viņai ir te. Kur viņi palīdīs? Vai tas atpakaļ bija? Dziļāk, kur ir redzēt. Jā. Tas ir nadziņš. Tikai, protams, viņš ir salūzis. Kur, pārējais viss ir. Turpinājums, kur. Ir vistiņa arī. Nu, Emīl, tu točno vairs nebrauksi uz Daugavpili. Piedodiet. Es tā negribēju. Kočs. Žirais zaceps. Pirmā reiz tādu redzu. Ausēr. Laikam šodien viens no pēdējiem. Rādāmajiem. Tas tā kā gaļa galva ir. Ne vistiņa tā ir. Ko Enārs stāsta, ka šitie ir nesāt dzelzs plāksni. Tik uzstājās. Tas laikam. Nē. Reka. Ieliec dzelzs plāksni. Tā kā piespied. Un nes. Šitā te. Laikam jā. Kaut ko viņi te ir nesuši. No Enārs tagad varēs normāli nest mājās. Es viņām neņemšu šos. Tur jau vēl vienam jābūt ir teorētiski. Kur tās Emīla mantas bija? Šitās? Nu, bļ... Новый миф. Atgriežamies bedrē, no kuras es sāku. Baterija ar sātanu. Ar sātanu? Es pat nevaru saskatīt. Te glāzīte. Salās. Jā. Pirms braukšanas prom vismaz kaut kas interesants ir. Nu, cerams, ka būs vēl. Emīl, ko domā par šo dienu? Nezinu, nav izdevusies. Nezinu, šī diena toši nav izdevusies. A ko domā par vakardienu? Viņam izdevusies ir mazlietiņ. Ir ok? Mazlietiņ tā. Mazlietiņa. Vēl viena. Ir pudelīt? Jā.
Tāda pati laikā. Nu šitā, īsumā šitas motīvs tā baigi nav redzēts. Tā nu ir beidzies. Tā nu. Kaut kā tā izskatās, jā. Tā, nu sāksim ar Emīlu, jā. Sāksim ar treku no gala. Nu te jau nav ar ko sākt, jau. Te ir viss jau uz paplātes jau nolikts. Nav jau ko piebilst. Viss ir labi, viss ir labi. No Aināra galā ir bišķiņ sērdienīgāk. Tas tāds kaut kā tā kā spuldzītis krūvējusies ārā vidus laikos, jā. Tā ir kaut kāds bambals. Kaut kāds... Nekā nav iekšā. Nē, nu labi, vienīgais jāva šitas artilērijas čaula. Protams, tukša. Tā, nu, nākamais ir manējais. Nu, šo es paņēmu tikai tāpēc, lai paņemtu. Tā, nu jā, ir žetoniņš. Kaut kāds lielais zaceps, protams, jā, kroņpogs. Un šits Ainar, pirms kam tas bija? Nu, man liekas, ka es lasīju kaut kur kaut kādus dzels plitas nesāt. Nu, tipā plāksnes dzels, jā. Un tu vari ņemt rokās un nest. Nu jā. Nu, netāds. Tad te ir ancis. Šito. Nu jā, tas ir, jā. Nē, es tik jauns, lai šis būtu atradums. Nu, ko? Ko? Tas ir virtuves taimers. Virtuves taimers ir, jā. Nu, vairs jau nekā nav. Nē, nu. Eka sudrabiņš bišķiņ, jā. Bišķiņ atlicis ir. Tā, nu Alisei, kas te ir? Areka sātena baterija. Jā, tur ir sātens virsū. Tā ir. Te ir pikals. Un viena skrūvīte nav. Labi. Kas te vēl ir? Trīnieks. Tā kā man skolā. Bet šitas savādāks. Tā kā tā. Nu labi, Teo. Ainār, kad mēs tiksimies? Nekad. Nekad? Labi, davai, čau.